Nodarbinātības valsts aģentūra sadarbībā ar darba devējiem arī šovasar īstenos skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumu, kurā varēs piedalīties skolēnu vecumā no 15 līdz 20 gadiem. Uzņēmēji, darba devēji tiek aicināti būt atsaucīgiem un iesaistīties nodarbinātības valsts aģentūras rīkotajos nodarbinātības pasākumos vasaras brīvlaikā personām, kuras iegūst izglītību vispārējās, speciālās vai profesionālās izglītības iestādēs. Strādājot vasaras brīvlaikā skolēni iegūs praktisku pieredzi par darba tirgus vidi, uzzinās, kas ir darba intervija, darba līguma noslēgšana, darba pienākumi un darba tiesiskās attiecības. Jāuzsver, ka skolēni nedrīkst nodarbināt darbos, kas saistīti ar paaugstinātu risku viņu drošībai, veselībai, tikumībai un attīstībai. Jau aprīlī Nodarbinātības valsts aģentūra plāno izsludināt darba devēju pieteikšanos dalībai skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumā. Pieteikties darba devējs varēs Nodarbinātības valsts aģentūras filiālē Talsos, kur arī tiks noslēgts savstarpējs sadarbības līgums. Savukārt darba devējs ar skolēnu slēgs darba līgumu un nodrošinot skolēnam darba vadītāju, kurš jaunietim palīdzēs apgūt darbam nepieciešamās pamatprasmes un iemaņas. Nodarbinātības valsts aģentūra darba devējiem nodrošinās dotāciju skolēna mēneša darba algai 50% apmērā no valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas, kā arī dotāciju darba vadītāja darba algai. Nodarbinātības valsts aģentūra apmaksās arī izdevumus par veselības pārbaudēm skolēniem, ja tas paredzēts normatīvojos aktos par obligātajām veselības pārbaudēm, un apdrošinās skolēnus pret iespējamiem nelaimes gadījumiem darba vietās. Skolēnu pieteikšanās dalībai vasaras nodarbinātības pasākumā tiks izsludināta mājā. Arī šogad skolēni vasaras darbam varēs pieteikties elektroniski ar Nodarbinātības valsts aģentūras interneta vietnes starpniecību. 2015. Gadā skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumā plānots iesaistīt 3500 skolēnus. Plašāku informāciju par skolēnu vasaras nodarbinātību varat saņemt Nodarbinātības valsts aģentūras Talsu filiālē Talsos Krišāņu Valdemāra ielā 2A, 2. Stāvā, 2. Kabinetā pie Nodarbinātības organizatoris Evas Vadonis vai pa tālruni 2202 10 81. Kristīna Frēmene, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.